Re, viss ēters ir te! Neredzēt un nedzirdēt to, kas patiesībā notiek ar valsti. Ar to savas valdīšanas laikā slavens kļuva Spānijas karalis Filips V. Dailes teātī norisinās darbs pie Kléras van Kempenas lugas par Spānijas karalu, un tas ir Viestura Kairiša jaunākais darbs muzikāla kostīma izrāda Farinelli un karalis. Izrādē kopā ar aktieriem būs arī zirgs, kurš darbam uz skatos tiek trenēts teātra telpās. Stāstīja Strazdiņa. Stāsta epicentrā ir baroka laikmeta ietekmīgākais monarhs, kura prāts ir uz aptumšošanās robežas. Tajā valda greizsirdība, paranoja un depresija. Tas ir īsts paties stāsts. Tas ir par mūzikas terapijas pirmsākumiem. Viņa sieva uzaicināja šo pasaulē visslavenāko, šo tā laika, nezinu, Michael Jacksonu, Farinelli, dziedāt viņam vienam, cerībā, ka tas varētu viņu dziedēt. Izrādē saplūst gan dramatiskais, gan mūzikas teātris, kā arī būs dzirdama baroka laika mūzika autentiskā izpildījumā. Kopā ar aktieriem mēģinājumu procesu uzsācis arī kāds gana neparasts tēls – zirgs, kurš izrādē simbolizēs karaļa nesavaldīto prātu. Tā tāda metafora, kas ļoti bieži izriet no lūgas, ir šis satrakojies zirgs, kas varbūt mazliet nomierinās, kad sāk skanēt šie kas nomierinās karaļa galvā, kas sāk skanēt šī dievišķīgā mūzika. Zirgs ir lielizmēra marionete, kas veidota no vieglas formas putu materiāla. To veidojas Dienvidāfrikas mākslinieks Rodžers Titlīs. Marionetes iekšpusē ir divi aktieri, kas vada zirga kājas, un dzīvnieka ārpusē ir vēl viens cilvēks vai izrādes aktieris, kas ir piesaistīts zirga galvai un pat spēj kustināt tā ausis. Kustību mākslinieks aktierus apmācījis veselu nedēļu un atzīst, ka liela priekšrocība šai sadarbībai bija tā, ka viņi jau pārzinājuši darbu ar marionetēm un ļoti labi zināja, kas darāms. Marionetei ir nepārtraukti jācīnās, lai tā uz skatuves būtu dzīva. Tiklīdz kā tā pārstāj kustēties, tā arī mirst. Tāpēc šis darbs prasa lielu koncentrēšanos un komandas darbu, lai zirgs nepārtraukti elpot, kustētos un būtu dzīvs. Viesturam Kairišam šī būs jau trešā izrāde, kurā režisors iekļāvis arī marionetes. Savukārt Ģirtam Ķesterim šī sadarbība ar zirgu ir jauns izaicinājums. Aktieri stāsta, ka no zirgiem viņam ir bail jau kopš bērnības, kad mamma bija nolēmusi aktieri pievērst ijāšanas sportam. Man uzlikt zirga mugurā, un faktiski viņa jau negaidīja komandas. Viņa jūt, ka tas nedrošais puisītis, kas tur augšā sēž seglos, ja, ka viņš nav īpaši tāds, kuru vajadzētu respektēt. Viņa nesās pāris šķēršļiem. Ja. Es tikai atceros, ka es ieķēros tajā vienā šķērslī. Zirgs aizgāja pa gaisu, es tostarp pa gaisu. Skatoties uz šo zirgu, tas ir daudz nekaitīgāk sajūta. Izrādes pirmizrāde ir plānota maijā, un aktieris Ģirds Ķesteris vērtē, ka tā nebūs klasiska vēsturiskā drāma. Tas sastāv no vairākiem maziem stāstiņiem, kur centrā, protams, ir šī te, mīlestība attiecībā pret sievu, nespēja, negribēšana darīt to, kas būtu jādara, teiksim, valdīt valsti. Bet nodarboties ar pilnīgi citām lietām un klausīties, sadzirdēt zvaigznes runājumu. Ieva Strazdiņa, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.